Šī vakara lasījums ir no Jāņa evaņģēlija 12. Nodaļas. Starp tiem, kas bija atnākuši uz svētkiem, lai pielūgtu Dievu, bija arī kādi grieķi. Tie nāca pie Filipa, kas bija no Betsaidas Galilejā, un lūdza viņu: Kungs, mēs gribam redzēt Jēzu. Filips nāca un pateica to Andrejam, un Andrejs un Filips kopā to pateica Jēzum. Un Jēzus tiem atbildēja: ir pienākusi stunda, kurā cilvēka dēls tiks pagodināts. Patiesi, patiesi, es jums saku, ja kviešu grauds nekrīt zemē un nemirst, tas paliek viens. Bet ja mirst, tas nes daudz augļus. Kas mīl savu dzīvību, to zaudēs. Bet kas savu dzīvību šai pasaulē atdod, tas to pasargās mūžīgai dzīvībai. Kas man kalpo, lai seko man. Un kur es esmu, tur būs arī mans kalps, kas man kalpos. Un mans tēvs to godās. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Viena no galvenajām adventa laika tēmām saistās ar modrību. Daudzos un dažādos tekstos atkal un atkal ieskanā šis viens vārds – esiet nomodā, esiet modri. Tas ir vārds, kas raksturo vērīgumu, atvērtību, būšanu klāt visam, kas ap mani un manī notiek. Jānis Kristītājs, kā saucēja balss tuksnesī, kas liek pamosties, gani, kas nomodā gana savus lopus un naktī piedzīvo eņģeļu atklāsmu, austrumu gudrie, kas vēro zvaigznes un secina, ka īstais laiks ir pienācis, visi šos cilvēkus apvieno modrības jēdzens. Un patiesībā tas ir dziļi likumsakarīgi, jo arī pats vārds advents, ja mēs mazliet aizdomājamies, ir ļoti palīdzošs, meklējot atbildi uz to, kā cilvēks var sastapties ar Dievu. Jo tulkojumā no latiņu valodas tas nozīmē atnākšanu. Un varbūt tas tā uzreiz nav pamanāms, bet šajā vārdā slēpjas svarīga gudrības atslēga. Atnākšana ir kaut kas, kas notiek neatkarīgi no manis. Bet šīs atnākšanas pamanīšana, no tā gan, ir atkarīga no manas iekšējās nostājas un gatavības tai. Es gribu sacīt, ka adventā mūsu galvenais uzdevums ir vērot un pamanīt. Mums nav Dieva klātbūtne nedz jānopeln, nedz kaut kā jāpanāk, ne jārada tur, kur viņas nav. Advents šajā ziņā ir pašpietiekams notikums, kas liecina, ka Dievs atkal un atkal atrod veidus, kā darboties un izpausties. Bet mēs varam to pamanīt, vai arī dzīvot tā, it kā nekas nenotikt un nebūtu noticis. Un iespējams tieši no šīs izvēles ir atkarīgs viss tālākais ceļš. Mēs gribam redzēt. Bet kā to izdarīt? Advents mudina mūs iekšēji sagatavoties. Tas aicina atrast veidus, kā mūsu dzīvē šī Dieva klātbūtne un attākšana var izpausties. Un tāpēc man liekas, ka adventa praktiskais vēstījums cieši sasaucas arī ar šo mūsu kontemplatīvo dievkalpojumu jēgu. Jo kādreiz varētu jautāt, nu kāpēc man ir jāiet baznīcā? Kāpēc nepietiek ar to, ka es izlasu kaut kādas gudrības, noklausos kādas lekcijas, kaut kur pa starpām, starp visiem pārējiem dzīves notikumiem? Kāpēc
Te ir kaut kas īpašs. Kāpēc man braukt, tērēt laiku, varbūt ziemas laikā pat mazliet nosalt? Kam tas viss? Kur tā sāls? Nu, varbūt kādi no jums teiksiet vakarēdienas. Jā, tā pavisam noteikti ir dievkalpojuma sirds, jo vispirms mēs runājam par evaņģēlī tēmām, bet pēc tam mēs to piedzīvojam, ko nozīmē tā dzīve, kuru Kristus ir atnesis. Tas ir, kas ir vakarēdiena būtība, protams, un tā ir pilnīgi taisnība. Šajā mīlestā mēs iemiesojam Kristus mācību. Būt visiem kopā, bez tā, ka mēs vērtējam un tiesājam, bet apzināmies, ka mēs visi esam atnākuši pie viena avota. Un ja vien mēs svinam šo mīlestu ar šādu apziņu, ka esam sapulcējušies necienīgie, tie, kuri nevaram pienest nekādus nopelnus un sacīt, es esmu labāks nekā citi. Tad caur šo mīlestu Kristus atkal kļūst reāli un patiesi klātesošs. Ir kā toreiz, tajā pēdējā naktī. Maize un vīns vairs nav tikai fizisks ēdiens, ko mēs apēdam, bet tā ir norise, caur kuru mēs saņemam Kristus klātbūtni. Un tomēr es gribu sacīt, ka dievkalpojums nav stāsts tikai par to, kā saņemt intelektuālu gudrību, vai arī pat šo vārdos neizsakāmo svētību, šo mistisko pieredzi, kad mēs esam sakramentā. Bet baznīca ir veidota kā īpaša telpa, un dievkalpojums veidots kā īpašs laiks, kura vienīgais uzdevums ir dot mums iespēju mūsos notikt tam, ko ikdiena savā steigā un ārišķībā nereti pamanās no mūsu sirdīm izravēt un aizpūst ar vēju. Ar Dievu ir tieši tāpat kā ar visām pārējām attiecībām. Nevienas īstas attiecības nav iespējams izveidot, ja tām netiek veltīts pienācīgi daudz laika. Vēl vairāk, ja netiek radīta telpa, kurā mēs varam šo laiku īstenot. Nu, protams, ja attiecības jau ir ļoti ciešas, tad kādu īsu posmu mēs varam iztikt. Mēs varam iztikt ar to, ka mēs uz mirklī, bet ļoti koncentrēti sastopamies, saskaramies. Taču ilgtermiņā attiecības tādā veidā uzturēt mums nesanāks. Un tam ir viens iemesls. Dzīves cilvēks atveras otram tikai pamazām. Mūsu dvēselē ir tā kā tāds savs ātrums, kādā viņa spēja pārslēgties no vienas norises uz otru. Paskrienot vai garām ejot, tas bieži vien nesanāk. Un šīs kļūdas sekas, iedomāties, ka mēs vienmēr varēsim iztikt ar tādiem īsiem mirklīšiem, garām skrienot, no šīs kļūdas un tās sekām daudz cilvēku ļoti sāpīgi pamostas, piedzīvot tos savas ādas, kā attiecības, kas sākumā ir bijušas tik veiksmīgas, jo, protams, toreiz mēs gribējām būt kopā un mums bija vislabākais laiks un vislabākā uzmanība. Kā pamazām tas atslāpst? Mums likās, ka mums pietiks ar to minimumu. Kādu laiku tas darbojās? Bet beigās, te mēs esam. Esam atsvešinājušies. Tajos īsajos mirkļos mūsu sarunas virspusīgas. Mūsu dvēseles ir dzīves. Un līdzīgi kā dzīva puķa nevar uzplaukt un atvērties saulē vienā mirklī. Tāpat tas ir ar mums. Un lūk, tieši tāpēc dievkalpojums ir tik ļoti palīdzošs. Kā jūs sacītu, tā ir telpa un laiks, tas ir savs īpatnējs ritms, kurā mēs nonākam. Dažkārt mums liekas, ka varētu viss notikt ātrāk.
Dažkārt mēs jūtam, ka ir par ātru. Jebkurā gadījumā tas ir laiks, kur uzdevums ir sacīt te, no es esmu. Man jāmācās nolikt malā visas manas pārējās domas. Es mācīšos būt nesteidzīgs Dieva klātbūtnē. Starp citu pats šis vārds – klātbūtne ir saistīts ar būšanu. Nevis ar darbību, nevis ar runāšanu, ar būšanu. Būt šeit, apstāties, norimt. Ieklausīties tajā, kas tad patiesībā manī notiek. Un adventa laiks, es vēlreiz to gribu uzsvērt. Advents nozīmē, ka Dievs ir atnācis. Dievs nāk, Dievs darbojas. Mums nav šeit kaut kas jārada pašiem no nulles. Jēzus atnākšana nav mūsu darbības rezultāts. Bet mēs esam tik aizņemti ar sevi, ka mēs to nepamanam. Mēs nespējam noskaņoties uz viņa vārdu viļņu, un mums jau atkal jāskrien tālāk. Tāpēc varētu sacīt arī tā, ka advents savā ziņā aicina mūs samazināt ātrumu, lai palielinātu kvalitāti. Jo samazinot ārējo kustību, kaut kas sāk kustēties mūsu iekšienē. Ārējais miers rada iekšēju kustību. Tas ir gandrīz kā tāds fizikas likums. Ja tu gribi apturēt kustību sevī, tad skrien ārēji. Mācies apstāties, ja tu gribi, lai tevī kaut kas sāk kustēties. Kā mēs varam Jēzu redzēt? Toreiz to grieķi jautāja. Kādi cilvēki, kas gribēja viņu sastapt. Un Jēzus atbilde ir paradoksāla, jo viņš vienkārši tā it kā turpina runāt to, ko viņš runājas līdz šim. Viņš viņus neatraida, bet viņš iedod mums pašiem kādu ļoti svarīgu atslēgu. Tur jau tā lieta, ka, lai mēs viņu piedzīvotu, mums pat nevajag kaut ko jaunu. Mums drīzāk vajag jaunā veidā sadzirdēt to, ko jau sen kāds mums stāsta. Tāpēc viena no atbildēm, kā ar Jēzu sastapties, būtu izsakāma tā. Tas notiek caur to, ka mēs mācamies atrast laiku un telpu, lai mēs klusumā ticētu tam, ko esam dzirdējuši. Tas skan tā mazliet dīvaini, bet es vēlreiz to atkārtošu. Klusumā ticēt tam, ko tu nu pat dzirdēji. Piemēram, šajā kontemplatīvajā dievkalpojumā mums ir klusuma pauzes pēc visām trim lielajām daļām. Mēs esam sadzirdējuši Dievu piedošanas pasludinājumu, izsūdzējuši savus grēkus. Jēzus saka, es neesmu nācis jūs tiesāt, bet izglābt. Mēs to dzirdam, mēs varam skriet tālāk. Nē, ir vajadzīgs laiks, lai tu sadzirdētu. Tāpat arī pēc pasludinājuma, tāpat arī pēc svētā vakarēdiena. Lai nav tā, ka vārdi skan un norises notiek, mēs piekrītam, mēs darbojamies, bet nav jau laika iekšēji nodibināt kontaktu. Ar to, kas sacīts. Sasliekties kopā ar šiem vārdiem, ar šo pieredzi, ar šo realitāti. Dievs kļuva cilvēks. Kristus ir dzimis. Viņš ir pieejams un sastopams tur, kur darbojas viņa garas. Kur divi vai trīs ir viņa vārdā sapulcēt, viņš ir mūsu vidū. Tas ir labi zināmas frāzes. Mēs jau tām ticam. Nav jau tā, ka neticētu.
bet tās ir jāielaiž sevī. Un tam nevajag neko citu, kā vien patiesu un īstu apstāšanos. Un ticību, kas šajā gadījumā nozīmē izvēli necensties te tagad vēl kaut ko pielikt klāt, vēl kaut ko paņemt, bet ieklausīties. Un iedomāties, kā tas ir, ka šie vārdi ir patiesība. Dievs ir klātesošs. Kā tas ir, ka Kristus tiešām ir sastopams katrā mirklī, kad mēs caur viņa vārdiem esam vienoti vienā garā ar viņu. Kā tas ir, ka Dievs ir pie mums atnācis? Atkal un atkal atgriežoties pie šīm tēmām un mēģinot uz mirkli apklusināt savas promskrejošās domas, cilvēks piedzīvo, ka viņš sāk redzēt. Viņš piedzīvo atnākšanu. Viņš pirmo reizi to piedzīvo, par ko ir dzirdējis. Vienmēr klātesošais Kristus ienāk viņa apziņā. Nevis tāpēc, ka līdz tam viņš objektīvi būtu bijis tālu, bet tāpēc, ka tagad mēs sākam pievērst tam uzmanību. Mēs esam nomodā. Pamostamies. Iepratī tam, kas ir noticis, kas notiek. Un viņš ienāk cilvēka apziņā. Līdz ar to nesdams ievērojams pārmaiņus, skaidrību, mieru, iedvesmu. Tāpēc advents mums māca šo paradoksu. Viņš māca panākumus, kas rodas nevis no darbības, bet no būšanas Dieva tūmā. Un tad mēs sākam pilnīgi jaunā līmenī novērtēt to iespēju, ko mums dod. Šim nolūkam celt un uzturēt ēku. Šim nolūkam radīt dievkalpojumu kārtību un ritmus. Ne, nu mēs jau varam it kā bez tā iztikt. Bet no otras puses ir tik svarīgi atrast spēku, laiku un gudrību. Tā ir vieta un tas ir laiks, kas man ir vajadzīgs. Protams, ir iespējams par lietām domāt arī citur. Bet šis ietvers tam palīdz. Mēs varam tam vienkārši ļauties. Tā ir brīnišķīga iespēja. Es vēlreiz atkārtošu dzirdēt un tad klusumā ticēt. Nevis sēdēt bezmērķīgi. Un arī nevis ticēt tā pa virsu neielaižot savā sirdī. Bet dot laiku. Lai sirds paspēja tikt līdzi tam, ko mēs ar prātu it kā jau sen zinām. Un tā ir ļoti konkrēta garīga praksa un metoda. Un es patiešām jūs aicinu to izmēģināt. Ir īpaši šajās pēdējās dienās nedēļā pirms Ziemassvētkiem. Šogad adventa laiks ir īpaši īss, jo 4. Advents sakrīt jau ar Ziemassvētku priekšvakaru. Un tas ir vēl viens atgādinājums, ka laiks ir īss. Mums jāmācās tas izmantot. Un es jūs aicinu, ja tas vēl nav noticis līdz šim, patiešām iekārtot katru vakaru, katru dienu, katru vakaru kādu mirkli. Vislabāk tad, kad jau lielākā daļa cilvēku ir devušies pie miera, kur mēs varam iedegt adventa sveci vainagā vai svečturī. Un mēs varam sacīt, šis ir mans klusais laiks. Ar Dievu. Un mēs varam sākt ar to, ka mēs vienkārši pavērojam svecas liesmu. Jo tā māca mums lielu noslēpumu, ka siltums un gaisma rodas tur, kur kāds sevi nemetīgi sadedzina un atdod. Tas, kas mazā līmenī notiek pie svecas, tas lielajā līmenī notiek caur Dieva nemetīgo upuri mūsu dēļ. Viņš atdod sevi, lai mēs varētu dzīvot. Tāpēc kristieši dedzināja svecas liesmas. Ir kāda klusa vara, kas nemitīgi mūs nes un ļauj mums būt dzīvēm. Un tad mēs dodam sev laiku. Un mēs atgādinam sev to, ko mēs zinām, adventa vēstes galvenos elementus.
Dievs nav vienaldzīgs. Viņš redz mūsu vājības. Viņš mūs saprot. Viņš sūta savu klātbūtni un palīdzību. Viņš nav mūs atstājis vienus, bet Kristus ir šeit. Viņš ir atnācis. Viņš ir ar mani kopā šajā istabā, šajā vietā, šajā mirklī. Un man nav nekas jāpanāk, nekas nav jāpierāda, bet ir mazliet jāpievērš uzmanība savai sirdī, un bez jebkāda spiediena sev šovakar jāatgādina. Tā patiešām ir patiesība. Tā patiešām ir. Un varbūt tas neizdosies gluži pirmajā reizē, lai gan kādreiz tieši tā arī notiek. Varbūt būs vajadzīgs laiks, bet pienāks brīdis, kad sirds sāks atvērties. Vārdi, to ir grūti tā aprakstīt, viņi iekļūst dziļāk. Un tad notiek tas, kas ir šādas un īstenībā jebkuras garīgas prakses lielais mērķis, ka mūsu sirdis atveras un sasilst. Un notiek sastapšanās, kuru vairs nevar pat ietvert vārdos. Un tajā tad mēs pakavējamies. Tik ilgi, cik sirds mums liek. Jo pienāks brīdis, kad būs pilnīgi skaidrs. Ir jāceļas. Jādodas tālāk. Jādodas pie miera. Dažreiz tas notiks ātri. Kādā citā vakarā mazliet ilgāks laiks būs vajadzīgs. Bet tas ir tas, ko mēs atkal un atkal lasam psalmos aprakstītu, kā šo praksi gaidīt uz to kungu. Nesasteigt. Gaidīt, dot telpu. Es jums apgalvoju šo vienu patiesību. Neko citu pat īsti jums nevajag. Jūs jau tāpat visu zinat. Ir vajadzīgi vienkārši telpa un laiks, lai no prāta tiktu līdz sirdī. Šos 30 centimetrus nostaigāt, tas gaškārt ir tik grūti. Bet grūti tikai viena iemesla dēļ, ka mums liekas, ka mēs zinām labāk. Ļaut Dievam pie sevis atnākt. Tas ir šī laika, adventa laika un arī šī dievkalpojuma mērķis.